Hei, nu čau! Šodien atkal taisam notikumu. Ir reāli septembra beigas un ir tīk silts un forši. Tikai visu laiku līja lietas un tāpēc bišķīt iekavējās notikums. Ko mēs šodien taisam? Mēs šodien taisam alus dzeršanu, nees bišķīt meloja. Šodien mēs taisam cūku kaiņas, kas tas ir tāds čehu gaumē, Kazānā, kopā ar alus, cūku kājas. Pēc tam mēs viņus apgrauzdēsim uz grila un viss būs baigi super. Kas mums tam visam vajadzīgs? Bez šīm cūku kaiņām ir garšvielas, salvejs, rozmarīns un selerejs, sīpoli, ķiploki, burkāns, protams, pipari. Kur tad no cūka bez pipara? Tā, lai mēs viņu varētu sākt ar iedabūt viņai kaut kādu brūnumiņu kraukšķi, es viņus tādu veikalā nopirku, nomazgāju, pamēģināsim vēl bišķīt ar liesmiņu. Ja ir kaut kāds spalliņas palikuši, lai viņas nodeg. Tā mēs izdarīsim ar visām, bišķīt nokasam viņus, pirms liekam iekšā. Nekas nav ļoti tīrs ir. Okay. Sagatavojam šādā veidā viņus. Kad eļa ir ieliek un uzsilas, tad dabonām viņas burtiski 2 minūtes. Ieliksim viņas visu apcepti. Tā, lūk, kad esam šādu te bišķīt dabūjuši, liekam viņus bļodā. Tik tālu tika būtu. Mēs viņus iesmēri esam ar garšvēlām, tas viss notiks ātri pa to laiku. Iemetam, lai piedeg bišķīt sīpols. Sīpols mēs uz pusēm, te jau viens ir uz pusēm un pāris ķiplociņas arī. Un pāris, man te ir vesels ķiploks sagriezts. Iespiedīsim viņus un arī apdedzināsim. Metam iekšā. Šo te tā, lai viņš pacipās uz mazas sugaņas, kamēr mēs tiksim galā ar sivēnu. Vairs nemaz nav karsts, ātri viss atdziest. Kas mums šeit iegriežam ādā tādas iegriezumiņus, lai varam sasmērēt ar garšvēlām. Sivēnu mēs sagraizījām. Ko mēs liksim no garšvēlām? Koriandrs mums vajadzīgs. Pareizi viņu sauc? Es nezinu, man viņš pēc smaržu. Ja es jūs meloju, tad zinu šie te kociņi.
Kātus pašus neliksim. Brutāli tikai lapiņas. Un pašus kātus nost. Kātus nafig, kā teikt, ja? Un tagad ņemam šitā te un sasmērējam viņus. Visu ar kaut kā šitā vienkārši saberam iekšā, lai viņš bišķīt savalkās, cik nu viņš var savilkties patreiz. Katlā viņš viss savilksies. Īstenībā, ko es jūs te mānu. Ņemam salvei. Arī salvei rupī sagriežam. Tos resnos kāds nē. Smaržu dod vienkārši burvīgu. Arī šitos te. Lai mums viss tā stāv. Šito uzliksim virsū pēc tam. Ko es aizmirstu, kā vienmēr, sāla un pipars. Vējš pūš prom. Pipars mēs piebērsim arī kazānā. Un pamaz šis te, pamaz šeit bļoda. Pipars iebērsim vēl kazānā, tāpat kā sālu vēl iebērsim kazānā. Ja to jūs man redzēsiet. Tagad uzbaram pa šķipsnē. Viņš bišķīt sasūcās, kamēr tur tie sīpoli cepās. Kā lūk, kur sīpoliņi jau ir tādi mazliet apdeguši, tas ir tas, ko es gribēju dabūt. Tādu to ceptā sīpolu garšu, lai arī iedod. Ķiploki arī ir tādi jau pacepušies pilnīgi mīksti. Liekam apakaļ. Sivēm kājas. Kurš mums ir ar visiem zaļumiem. Tad gan viņus jāiekrāmē tā smuki. Lūk, un visus zaļumus pāri. Arī seleriju tā uz pusītēm un vienkārši iekšā. Arī burkāns. Bet burkāns arī brutāli uz pusēm, jo lai viņš atdod garšu un viss. Ar to viņš izdarīs, viņš cepoties garšu atdos. Un ūdeni. Gandrīz nosedzās. Ko? Un tad pats galvenais. Pielējam arī alu. Tumšais alus ar izteiktām garšām. To kā gribat. Citi taisa tikai alu. Ja tas tik specifiski to garšu negrib, šitais te iedos mums to alus garšu. Smaržu uzreiz jau sākās. Nebūs pa daudz, galīgi nebūs pa daudz. Atlikušie pipari un pieliksim sāli kārtīgi. Ar 5 cūku kājas, stilbi, 5 cūku stilbi. Uz 5 cūku stilbiem vajadzētu, vismaz kāds 4 karotes sāli.
To visu mazliet iespiežam, tūlīt sāks vārīties. Ik pa laikam apmaisīsim, lai sivaina kājas būtu iekšā alū un ūdenī un alū, kas mums tur ir. Bet tā, vismaz 2 stundas liekam vāku virsū. Un kamēr viņš tā 2 stundas sautēsies, mēs pa to laiku uztaisīsim glazūru un uzvārīsim kartupeļu biezputru, ar ko mēs to ēdam. Kartupeļu biezputru jūs visu mākat vārīt, to es nerādīšu. Glazūru, tur neko daudz nevajag. Pie tās arī ķeramies klāt. Kas mums tam ir vajadzīgs? Paņemsim sineps. Cik nu ir? 1, 1,5 karota. Franču. Pievērsim papriku. Saldo kaltēto oliešu dara savu. Un čili ar dzervenēm. Tā kā šeit ir arī saldinātājs cukuriņš klāt, tad medu neliksim. Un pievilksim arī eļu. Tas viss, lai ir ar ko iemaisīt. Nu, lūk, šo te visu uzjaucam smuki. Piemēram, vēl bišķīt papriku. Garšiņai, saldumiņam. Šo smuki visu uzjaucam. Kad grilēsim, iesmērēsim. Glazūriņi gatavu. Gaidam, kad būs gatavs cukājas. Vau, nu ko? 2,5 stundas ir pagājuši. Šis viss mums ir forši izsautējies. Ņemsim nost. Uzmanīgi. Tā izskrīt. Turās tikai uz ādu. Kur viss ir pilnīgi gatavs. Noliksim malā. Sasmērēsim viņus ar glazūru. Bet līdz tam paņemsim mērcīti, izliesim ārā, jo vajadzēs mūsu kartupeļu bieznim mērcu. Te mums būs mērts kartupeļu biezputrai. Tā, ar to mums arī pietiks. Kad tik tālu esam, tad sākam iesmērēsim viņus mazliet ar manu sinepju glazūru pirms grilēšanas. Uz to ādiņu smuki karamelizēsim. Pagrozam viņu, lai varam no visām pusēm nosmērēt. Kāds viņš tik ļoti gatavs. Vēl jādabū šī aparunināta. Un vēram ciet, lai bišķi aprunināts. Burtiski, lai tikai dabūtu krilkšķīgu ādiņu mums nekas, jo gaļa ir perfekti gatava. Es domāju, minūtes 10. Es vēl pagrozīšu un būs baigi tikai. Nu ko, gatavs ir. Liksim, testēsim, ka jau bišķīt brūnumiņš ir dabūts. Es sākšu ar mazo gabaliņu. Uzlikšu pārējo ēdājiem, saliksim
pēc kārtas. Pamēģinām, kas tur ir. Izskatās jau no vērēm garšīgs alus sivēns. Un kartupeļu biezenīts ar lielo nazi. Te viss pasties kā kauliņš, viss nāk ārā. Vienkārši pieskaries un perfekti. Vienkārši perfekti. Es nezinu, varbūt šitam vajadzēs sinepītes klāt. Varbūt iztiks, kā gaļiņi viss smuki dalās. Ko? Provējam. Oi. Pilnīgi jūkārā. Nu ko? Sodīt, garšīgs. Bieznīts. Ar mērcīti. Mērcīti ir ritīgi labi. Man patīk asa. Tāpēc, tas pipariņš ir. Bet varētu būt vēl asāk. Tikai skatieties paši, kā jums tur sanāk ar mērci. Un taisiet šķirīgi te garšīgu sivēnu. Šķirīgi te garšīgu sivēnu. Un liekat man laikus. Iesakiet citiem šo te noskrīties. Baigi vajag savākt abonentus un lai redzētu, kas notiek tālāk. Liekam laikus, iekomentējam, der, neder šitā recepte. Labi, tiekamies nākamajos, es visu dienu neko neesmu ēdis. Un tad jau, liekam laiks, sekojam kanālam.